Re, viss ēters ir te! Bērniem atgriežoties kolektīvos, bērndārzos un skolās, gaidāms arī jauns kuņģa un zārņu trakta vīrusu uzliesmojums. Jau šajās dienās bērnu slimnīcas uzņemšanas nodaļa pārpludina mazie pacienti ar vēdera sāpēm, vemšanu un caureju. Tā kā aizvien biežāk, tā ir arī viena no Covid pazīmēm, koronavīrusa testu veic pilnīgi visiem, kuri ienāk pa uzņemšanas nodaļas durvīm. Taču ārsti arī atgādina, ka tikai smagas atūdeņošanās gadījumā jādodas uz slimnīcu. Un turpināja Kīnce. Vasara ir vēdera vīrusu aktīvākā sezona, un, lai gan Covid statistikā rādītāji mazinās, uzņemšanas nodaļā pieaug arī šo pacientu skaits. Bieži šīs saslimšanas nav atšķiramas, jo pazīmes ir vienādas. Mēs redzam ļoti daudz bērnus uzņemšanas nodaļās ar vemšanām un caurējām, kuriem ir tieši rotavīrusu vai norovīrusu etioloģijas gastroenterīti. Ja? Un tur ir tā sāles, kad mēs nevaram ļoti bieži atšķirt, vai tas ir Covid vai cita, ne Covid infekcija, ja? Kāda cita sezonāla infekcija. Ja? Tāpēc Covid testu veic visiem pacientiem, kur nāk uzņemšanā. Pēdējās nedēļas mēs redzam, ka tie bērni nāk arvien vairāk atpakaļ ar apstiprinātām Covid-19 saslimšanām. Un jāsaka, jā, ka viena no tām saslimšanas simptomu grupa ir šie gastrointestinālie simptomi, kas ir šie kuņa zarnu trakta simptomi. Bērni bieži vien nāk ne tikai ar temperatūru, kas var būt augstos grādos, bet arī ar vemšanu, caureju, sāpēm vēderā, sliktāku ēšanu. Ārsti aicina vecākus nebraukt uz slimnīcu jau pirmajās saslimšanas stundās. Augstu temperatūru var mazināt mājās, tāpat arī vemšanu un caureju. Ja bērnam nekonstatēs vidēju smagu vai smagu atūdeņošanos, viņi tāpat izrakstīs no slimnīcas. Tikai tad, ja vemšana vai caureja nav apturama, jādodas pie ārsta. Ja šī vemšana, teiksim, turpinās vairāk kā 5-6 reizes un bērns nespēja uzņemt to šķidrumu mājās, tad tie būtu tie gadījumi, kad ir jāvērš uzņemšanas nodaļā, ja, lai mēs ar medikamentu palīdzību varētu šo vemšanu tā kā apturēt, ja, un arī nodrošināt intervenošu šķidrumu, ja tas ir nepieciešams, ja. Runājot par caureju, tad ja šī caureja ir vairāk kā 5 reizes dienā, ja, un bērns zaudē lielu šķidrumu apjomu, tad noteikti šie ir šie caureju mazinošie līdzekļi, ja, piemēram, smekta vai hidraseks, ja, kur ir nopērkami aptiekās jebkuram vecākam. Ja. Bērniem atkal satiekoties skolās un dārziņos, mediķi paredz dažādu vīrusu uzvaras gājienu, tāpēc jo īpaši svarīgi atgādināt bērniem par roku mazgāšanu. Tas, kas būtu jāmāc bērniem, ir mazgāt rokas. Grūtāk tas ir, teiksim, bērndārza vecuma bērniem, kuri to paši nespēja izsakot līdzi un izdarīt. Ja? Bet ar tādiem pirmskolas vecuma bērniem un skolas vecuma bērniem būtu jārunā par roku mazgāšanu. Skaidrs, ka no tādas klepošanas un šķaudīšanas bērnus mēs nepasargāsim tādos izolētos kolektīvos, bet roku mazgāšana ir noteikti pamata pasākums, lai mazinātu. Ja ne Covid izplatību, tad citu ar rokām pārnesam infekciju. Izplatību. Aikīns Incivants, Latvijas televīzija.